Kas ir asfalts? Sveiki, inženierijas cienītāji! Vai esat kādreiz aizdomājušies, no kā sastāv tā gludā un izturīgā virsma, pa kuru mēs ikdienā pārvietojamies? Asfalts ir tik ļoti klātesošs mūsu dzīvēs, ka bieži vien paliek nepamanīts. Bet bez tā mūsu mobilitāte un infrastruktūra būtu pavisam citādi. Aiz šīs šķietami vienkāršās kārtas slēpjas tūkstošiem gadu sena vēsture, sarežģīti ķīmiskie procesi un precīza inženierija. Bet galu galā, kas ir asfalts? Atklāsim kopā šo maisījumu, kas veido mūsdienu pasauli. Tehniskā ziņā asfalts ir organisks izcelsmes saistviela, kas galvenokārt sastāv no bituma, melnas, viskozas un ļoti lipīgas vielas, kopā ar minerālu agregātiem, piemēram, smiltīm, šķembām vai grants. Bitums, kas darbojas kā maisījuma līme, ir naftas produkts, vai arī dažās pasaules vietās tas sastopams dabīgā veidā. Ķīmiski bitums ir sarežģīts augstas molekulu masas ogļūdeņraža maisījums, kas galvenokārt satur oglekli, ūdeņradi, kā arī sēru, skābekli un slāpekli. Tam nav vienas ķīmiskās formulas, jo tās sastāvs atkarīgs no naftas izcelsmes, taču tā struktūra nosaka tādas molekulas kā asfaltēni, kas nodrošina stingrību, un malteni, kas piešķir elastību. Svarīgi atzīmēt, ka asfalts ir kompozīta materiāls. Tas nav tikai bitums, jo asfalta sastāvā ietilpst arī pievienotie agregāti. Kā jau minēju, ir svarīgi atzīmēt, ka asfalts ir vispārīgs termins, kas attiecās uz materiālu, ko izmanto ceļu segumam. Taču pastāv dažādi asfalta veidi. Piemēram, CBUQ, kas nozīmē karsti ražots bitumena cements, ko izmanto mūsu ielās un ceļos. Taču mums ir arī CBUF, kas ir augsti ražots bitumena cements, ko parasti izmanto nelieliem remontdarbiem mazāk noslogotās ielās. Polimēra modificēts asfalts, kas palielina izturību un ilgmūžību. Un pat gumijas asfalts, kurā maisījumā izmanto pārstrādātas riepas. Bet kad tika atklāts asfalts, jeb bitumens, asfalta vēsture aizsākās senajās civilizācijās. Arheoloģiskie pierādījumi liecina, ka šumeri jau pirms vairāk nekā 5000 gadu izmantoja dabīgo bitumenu ūdens rezervuāru un tempļu hidroizolācijai Mezopotāmijā. Savukārt eģiptieši to izmantoja savu faraonu balzamēšanai, mumificēšanas procesā. Un vārds asfalts ir cēlies no grieķu vārda asfaltos, ko Herodots izmantoja, lai aprakstītu dabīgos nogulumus, kas atrasti nāves jūrā. Tomēr tikai 19. gadsimtā šis materiāls sāka tikt izmantots ceļu seguma izbūvē. 1870. gadā beļģu-amerikāņu ķīmiķis Edmunds de Smetits ieklāja pirmo ielu ar mūsdienīgu asfaltu Ņujorkā, Ņūdžersijā, izmantojot bitumenu no Trinidādas salas. Taču kā asfalts tiek ražots mūsdienās, viss process sākas ar jēlnaftas pārstrādi. Frakcionētās destilācijas laikā nafta tiek uzkarsēta rūpnieciskās torņos, kur tā tiek sadalīta frakcijās, piemēram, benzīnā, dīzeļdegvielā un petrolejā. Šīs destilācijas smagais atlikums, ko sauc par vakūma atlikumu, tiek pakļauts tādiem procesiem kā vakūma destilācija vai atasfaltēšana ar propānu. Lai iegūtu tīru bitumu, šo bitumu pēc tam uzkarsē līdz aptuveni 150 līdz 180 grādiem un sajauc ar iepriekš izžāvētiem un uzkarsētiem minerālu pildvielām. Asfalta rūpnīcās tipiskā proporcija ir 5 daļas bituma uz 95 daļām pildvielu. Tas nozīmē, ka bitums darbojās kā cements vai līme, bet pildvielas veido lielāku asfalta tilpumu. Pēc šīs homogenizācijas maisījumu vēl karstu, temperatūrā no 140 līdz 160 grādiem pēc Celsija, transportē uz ieklāšanas vietām, kur to sablīvē ar mehāniskiem veltņiem, lai izveidotu vienmērīgu virsmu. Un pats interesantākais ir tas, ka tas viss sāks vienā un tajā pašā vietā. No naftas, jā, asfalts, kas klāj pasaules ceļus, ir viens no vērtīgākajiem naftas rūpniecībā, un saprast to ir tikai sākums. Atgriežoties pie tēmas, kāda ir šī daudzpusīgā materiāla pielietojumi? Vispazīstamākais ir ceļu seguma izbūvē, kur apmēram 90% no visām pasaules asfaltētajām ielām izmanto asfaltu. Tas ir pateicoties tā izturībai, noturībai pret slodzēm un iespējai ātri veikt remontu. Taču tā pielietojums ar to nebeidzas.
Būvniecībā bitumena membrānas vai bitumena ruļmateriāli ir būtiski, lai hidroizolētu jumtus, pamatus un tuneļus. Šeit ir svarīgi saprast, ka bitumena ruļmateriāls nav pats asfalts, bet satur to pašu bitumena bāzi, kas tiek izmantota asfaltā lidostās. Augstas veiktspējas asfalts iztur lidmašīnu svaru, nedeformējoties. Rūpniecībā bitumena materiāls, ko izmanto asfaltā, tiek izmantots sprādziendrošos pārklājumos, cauruļvadiem un uzglabāšanas tvertnēm. Un atkal es uzsveru, ka tas nav pats asfalts, bet gan saistviela. Pat aizsprostos un atkritumu poligonos tas darbojas kā blīvējošs slānis pret noplūdēm. Bet kāpēc asfalts joprojām ir neaizvietojams? Tā unikālās īpašības izskaidro tā dominanci. Tas nodrošina izcilu saķeri, samazina troksni salīdzinājumā ar betonu un ir elastīgs, kas ļauj absorbēt triecienus un temperatūras svārstības nesaplīstot. Turklāt, pēc Amerikas Savienoto Valstu Nacionālās asfalta bruģēšanas asociācijas datiem, tas ir visvairāk pārstrādātais būvmateriāls pasaulē. Vairāk nekā 99% no asfalta, kas tiek noņemts remontdarbu laikā, tiek atkārtot izmantots jaunajos maisījumos. Inovācijas, piemēram, VMA, jeb siltais asfalts, ko var ražot temperatūrā no 20 līdz 40 grādiem. Zemāks nekā parastajam asfaltam, tas samazina CO2 izmešus un piedevas, piemēram, lietotu riepu gumiju vai polimēri, pagarina tā kalpošanas laiku. Tomēr izaicinājumi joprojām pastāv. Atkarība no naftas padara asfaltu jutīgu pret cenu svārstībām, un pētījumi meklē ilgtspējīgas alternatīvas, piemēram, bitumus, kas iegūti no biomasas vai mikroaļģēm. Starp citu, viens no maniem pirmajiem pētniecības darbiem bija par asfaltu, kas modificēts ar polimēru, un par to, kā tas spēj palielināt spiedes izturību. Un tas man deva vienu no manām pirmajām intervijām, pateicoties šim pētījumam. Ceļu uzturēšana ekstremālos klimata apstākļos arī prasa īpašus sastāvus, piemēram, elastomēriem modificētu bitumenu izmantošanu ledāju reģionos. Redziet, asfalts ir daudz vairāk nekā tikai vienkāršs ielu segums. Tas ir tūkstošiem gadu tehniskās attīstības rezultāts. Komplekss koloidāls sistēma, kas līdzsvaro ģeoloģiju un inženieriju, sākot no rezervuāru hidroizolācijas līdz ātrgaitas automaģistrālēm. Tas parāda, kā šķietami primitīvs materiāls var būt cilvēku savienojamības pamats. Un kamēr mēs meklējam ilgtspējīgākas nākotnes risinājumus, viena lieta ir skaidra. Asfalts turpinās būt zem mūsu kājām, riteņiem un progresa sapņiem. Ja tu esi ticis līdz šai vietai un tev patika video, neaizmirsti abonēt, ja vēl neesi abonējis. Atstāj savu patīku un ieslēdz paziņojumu zvaniņu. Un, ja tev šķiet, ka mūsu saturs ir interesants, apsver iespēju kļūt par biedru, lai palīdzētu mums turpināt veidot saturu šeit platformā un tikt pieminētam mūsu video. Un, ja tev ir interese uzzināt, kādus kursus mēs iesakām, izmanto QR kodu šeit blakus vai saiti video aprakstā, lai iepazītos ar mūsu kursu sarakstu. Un tas var pacelt tavu CV jaunā līmenī. Un vai tu zināji, kas ir asfalts? Tu dod priekšroku asfalta vai betona ceļiem? Atstāj savu viedokli komentāros. Blakus ir divas interesantas video iespējas, kuras tev noteikti jānoskatās, lai paplašinātu savas zināšanas un apmierinātu savu ziņkāri. Un, ja vēlies mums palīdzēt, atstāj savu patīku, abonē kanālu, ieslēdz zvaniņu un apsver iespēju kļūt par kanāla biedru. Tā tas ir inženierijas cienītāji. Liels sveiciens un tiekamies nākamajā video!